Mani sauc Ilgonis Strēles, es strādāju MRK servisa firmā, un mēs apkalpojam šīs ogres namsaimnieka lielās katlumājas, tikko iebērām sāli iekšā, lai ūdens sagatavē būtu, lai neaizkaķojās trases. Man ir jāapsekot, vai nav kaut kur noplūdes. Kā mēs redzam, viss ir savs un nav par ko uzraukties. Zemesardzē es esmu BV 206 vadītājs transporta līdzeklim. Šis prasmēs ir visurgājējs, ar viņu var droši gan braukt pa dubļiem, pa ūdeni peldēt var un pa sauzem. Es varu atrast laiku, lai ar savām zināšanām rūpēties par valsts aizsardzību. Vai tu vari?